Rītā pēc pašvaldību vēlēšanām Rēzeknē dzīve ir ierasto gaitu. Katrs steidzas savā darīšanās, cits uz dievkalpojumu baznīcā, bet kāds uz tirgu iegādātos tomātu un puķu stādus. Daudziem nemaz neinteresē, kādi ir balsošanas rezultāti. Kā tauta balso, tā arī ir. Te neviens neko nav uzpircis un tam līdzīgi. Tāpēc tā ir sanācis. Laikam jau Bartaševičs ir pelnījis, ja viņš ir ievēlēts. Tas ir labi vai slikti? Pēc pilsētas spriežot tas ir labi. Kā tā pārmainās, paliek labāk, kļūst skaistāk un būs vēl labāk. Pēc centrālās vēlēšanu komisijas provizoriskajiem rezultātiem Rēzeknes pilsētas pašvaldībā turpmākos gadus tāpat kā līdz šim noteicošā vairākumā būs saskaņas centra deputāti, iegūstot 8 no 13 deputātu vietām. Savukārt tās sauktās Latviskās partijas saņems tikai pa vienam mandātam. Aptaujātie rēzeknieši par šādu iznākumu nav pārsteigti. Zinām, kā lai nezinātu. Jā. To, ko vēlēja cilvēki, es jau pirms to paredzēju. Tas jau iegrāk domā. Kā jūs vērtējat šos rezultātus? Nezinu, varbūt varēja labāki, bet ko lai dara, ka mēs esam latvieši tik pasīvi. Un tā arī. Esmu apmierināts, jo es arī par Bartaševiču balsoju. Kāpēc tieši par viņu? Tāpēc, ka kaut nedaudz pilsētā ir parādījusies kārtība. Tas tīri nacionālais jautājums, tāpēc, ka Rēzeknē ir krievu valodīgo. Vairāk nekā. Jā, un viņiem bija laikam viena vai divas partijas, jā, bet latviešu tautai laikam daudz vairāk. Tur tās sadalījās, sadrumstalojās. Rēzeknieši atzinīgi novērtējuši iepriekšējās domes 4 gadu laikā paveikto jaunās kultūras būves un izremontētās ielas un cer, ka tiks pildīt arī priekšvēlēšanu laikā doties solījumi. Latviešu sastāv partijas, varbūt viņas neprata kaut kā tomēr tautai simpātiskākus, noteiksim, pieņemt lēmumus, jo pašreiz, ko mēs redzam, pilsēta tiešām ir skaista, ir sakulta. Un varbūt mēs to tā neanalizējam, kādi parādi, kādi miljoni vai kas tur vai ne, bet pilsēta tiešām ir skaista. Ar cerību, ka jā, uz labo pusi. Apkures tarifi jāsamazina, jā, un mēs kā sportiska ģimene ļoti gaidām sporta kompleksa nodošanu. Kas tika solīts, jā, bet iepriekšējā periodā netika izpildīt. Pilsētā daudz vajag izdarīt vēl. Un galvenais, lai būtu saticības starp tautībām un nebūtu tā naida, ko ceļ, man liekas, tikai tie lielie vīri. Tauta savā starpā dzīvo labi.